Tur būs pirmais, uzgāzai, pagaidi. Daudz ne, viss ej iekšā. Ej vienmērīgi, vēl velc. Un tevi gan piebremzē. Un tevi no ārmalas, ej gar to betonīšu. Ej. Un tagad te pavelc. Atceries šitas atpakaļējoši tāds uz kreiso maligo. Un tad gar betoniņu atpakaļ. Labi, un tagad aiziet. No ārmalas, iesim gar betoni un uz atpakaļ būs. Dod lēnām virsūt. Un tā kā riepa pa labi, un tev vajag atvilkt līdz galam uz ārmu. O, iepriekšē, ej iekšā, ej, o, lēnām, tagad slīdēs priekš, lēnām, negriez, atpakaļ skūt. Un tev man ārmals uz iekšu, ej, o, uzmēj vēl, un tad taisni, vēls, tagad taisni, ārmu, paņem. Iepriekšē, daudz ne, un ej iekšā, o, tu esi super, labi, ej, o, te slīdēs. Labi. O. Te, kā visu? Stop, atpakaļ. O, garši, tā. Un tagad izai ārā, dod ritīgi, vienkārši uzmanīgi neizsitīt. Un aiziet, griez. O, jā, te labā malā. Jā. Te iekšā. Lēnā mierīgi, davai vēl piedod. Uzmanīgi, un te piebremzē. Un te, no šeietas, ne, ej, uzmanīgi, ej. Labi, jā. Un te čīpo iekšā, uz to malu, atceries taisni. O. Un te dod virsū jau. Un te no labās malas prātīgi, ej, tur, droši tā. O. Un tagad riepa laikā uzreiz prok, te. Un dod. Stop. Vienīgi, jā, super. Mierīgi. Atpakaļ stūri. Te no šitās malas sturiet. O, un te piedod. Tagad te, un dod iekšā pēc mani. O, viņš piebremzē. Un ej iekšā, ej, uz malu šito kas. Te gan piebremzē. O, taisnē dod. Hop, te griez iekšā. Uzmanīgi, o. Lēnām, dod virsū. Taisnē. Nā, malas griez tagad. Un dod virsū. Un atpakaļ, dod virsū. Dod. Trešajā. Tā principā beidzās, man liekas.